Latvijas vienā no skaistākajām pilsētām Siguldā atvērts jaunākais un modernākais radioķirurģijas centrs Austrumeiropā, kas saviem pacientiem nodrošina efektīvu un nesāpīgu galvas audzēju ārstēšanu. Sofijai tika konstatēta meningioma, jeb labdabīgs galvas smadzeņu audzējs. Pēc konsultācijām ar radioķirurģijas centra ārstējošo ārsti radiologu terapeitu Daci Saukumu un centra vadītāju Māri Skromani tiek apspriesta radioķirurģijas procedūras norise un izstrādāts individuāls plāns Sofijas problēmas risinājumam. Pēc konsultācijas Siguldā Sofija devās uz procedūras sagatavošanās etapu Rīgā Bukultu ielā 1A klīnikā Orto, kur viņai tiek individuāli izveidota īpaša termoplastiskā maska. Tās mērķis ir nodrošināt augstu procedūras precizitāti, saglabājot komfortablu gulēšanu procedūras laikā. Audzēju ārstēšanu ar vienīgo Baltijā un Austrumeiropā modernāko iekārtu CyberKnife M6 var veikt pieaugušajiem bez vecuma ierobežojuma un atsevišķos gadījumos arī bērniem no 12 gadiem. Šai procedūrai ir vairākas priekšrocības. Tā ir nesāpīga, iespējams ārstēt neoperējams audzējus grūti sasniedzamās vietās, nav jāpaliek slimnīcā, jo metodei praktiski nav komplikāciju, vai tās iespējams mazināt ar atbilstošu medikamentozu terapiju. Pēc termoplastiskās maskas izveidošanas Sofijai tiek veikta datortomogrāfija priekš CyberKnife procedūras un pēc tam arī galvas magnētiskā rezonanse, izmantojot jaudīgāko 3 Teslu magnētiskās rezonanses iekārtu kvalitatīvu attēlu iegūšanai, lai noteiktu precīzu audzēja atrašanās vietu un tā novietojumu galvaskausa kaulu struktūrā. Pēc izmeklējuma attēli tiek savstarpēji savietoti, izveidojot vienu vienotu attēlu. Ar to tālāk strādā radioķirurģijas centra speciālisti Siguldā. Radiologs terapeits strādā pie pacienta individuāla radioķirurģijas plāna, iezīmējot iepriekš uzņemtajos attēlos zonas, kuras jāapstaro un kuras nedrīkst apstarot. Medicīnas fiziķis aprēķina un pārbauda plānu pirms procedūras uzsākšanas, tādējādi nodrošinot visaugstāko precizitāti nepieciešamā mērķa sasniegšanai. Ar iepriekš izveidoto termoplastisko masku tiek nofiksēta pacienta galva, un radioķirurģijas centra personāls no vadības telpas uzrauga procedūras norisi. Iekārta automātiski koriģē un pielāgojas pacienta kustībām. Viena procedūra ilgst aptuveni 35 minūtes, kuras laikā pacientam tiek nodrošināts maksimāls komforts. Pēc procedūras pacients uzreiz var doties mājās, nejūtot nekādus blakus efektus. Lai pilnībā likvidētu audzēju, nepieciešams veikt 1 līdz 5 seansus vienas procedūras ietvaros. Būtiskus uzlabojumus slimības gaitā iespējams konstatēt jau dažu mēnešu laikā pēc ārstēšanas pabeigšanas.